Kā jūs tagad savas attiecības vērtējat pēc gada, kad jūs esat trietā, ko, nu jā, nereti min kā vienu no tādiem, varbūt, nu tiešām lieliem pagriezienu punktiem to bērnu ienākšanu ģimenē, nu tas, nu, nelieksimies, tas maina pilnīgi visu, un tāds ir. Nav divvientulības, nav spontanitātes, varbūt tik daudz, tam visam ir jāpagatavojas 5 minūtes ilgāk, pirms izbraukt no mājas un tā tālāk. Tas ievieš savas korekcijas. Jā. Ko jūs par to piedomājat, kā īpaši, vai jums tas nāk tā ļoti organiski, un vīnu vakar divatā, kad Ričards aiziet gulēt, ir ierasta lieta? Nu, kopš mēs iepazināmies, un pēc tam bija bildinājums, un tad aprecējāmies, mēs brīnumainā kārtā, bet vispār nu nereiz nestrīdējāmies. Un tad piedzina Ričards. Un notika brīnumainas pārvērtības ar mums, mēs sākām strīdēties, ja, bet ne jau tā kā, ka tas būtu tā kā slikti pavisam, bet sākā, zini, par kaut kādiem visādiem sīkumiem tādiem bezjēdzīgiem, un tā kā mēs viens otru ļoti labi jūtam, mēs jau arī saprotam, ka okei, okay, es pateicu tā, un es aizēju pastrādāt, un es nevaru pastrādāt, es nonāku lejā un apķeru ilzi un saku piedod, nu es labi, es nepareizi izdarīju un tā tā. Un ir bijis arī nu tā, ka tur varbūt uz ilgāku laiku, ja tur sastrīdamies, bet tās lietas, nu, ir bijušas tādas kaut kādas, nu, pa lietu kaut kādas, un katru tādu reizi mēs viens otru daudz labāk iepazīstam. Pateicoties divām lietām tam, ka mēs esam aprecējušies, es vienkārši agrāk to tā nebija uztvēris, bet tas, ka mēs aprecējāmies, un vēl tas, ka ir Ričards, es tā pa īstam sapratu, ka cik ļoti es mīlu Ilzi, cik ļoti es mīlu, nu, Ričardu un mūsu ģimeni. Jo kamēr tev nav bērns, tad, un ja vēl tu neesi aprecējies, nu, vanalga, cik ļoti mīlu tu otru cilvēku, bet tā sajūta ir tik un tā salīdzinoša. No visas savas pieredzes varētu teikt, ka tomēr tā ir sajūta, ka tās tādas partneru attiecības drusciti. Tu esi tā kā, nu, kā tādi labi draugi, protams, kā, kuriem ir kolosāli visās un dažādās dzīves jomās un situācijās labi kopā. Bet tajā brīdī, kad tev ir bērns, tas ļoti daudz ko maina. Un, nu, ja tas ir gaidīts bērns un ja tas ir nu, piedzimis nu, tā kā aiz mīlestības, vienkārši tu pilnīgi citādāk uz to dzīvi skaties. Es, to man ir teikuši mani kolēģi, es pats arī to saprotu. Jā, kopš Ričarda piedzimšanas es esmu laikam mainījies visvairāk savā dzīvē. Nu, es vispār esmu mainījies pa 10 gadiem droši vien, bet tad es satiku Ilzi, es mainījos, tad mēs apcējāmies mainījos, bet nu, Ričards ienes tādas ļoti lielas izmaiņas man kā cilvēkam, kā personībai. Arī tai skaitā par kaut kādiem dzīves mērķiem vai par to, ko es tā kā, grasos darīt vai gribu darīt un tā tālāk. Ar to es gribu teikt, ka es neesmu tā kā, tieši pretēji tā vietā, lai zinātu, jā, es iešu kaut ko sasniegšu. Šobrīd man īstenībā pat tas neinteresē. Es esmu laimīgs tagad. Un es varu īstenībā nesatraukties par to, ko kāds cilvēks par mani pasaka vai uzraksta internetā, vai es varu absolūti nesatraukties arī par to, ka man ir kāds klients mazāk darbā vai mēs kādu konkursu nevinējām, vinnēja kāds cits un viss man easy. Visu raidījumu skaties STV 1 un Shortcut Films.